Madara minēja, tad ministru prezidentam Krišjānim Kariņam turpinot savu iniciatīvu mēģināt koalīciju iesaistīt papildu partneru. Šodien ir gaidām jaunās vienotības tikšanās ar progresīvajiem tiesā ar esošajiem partneriem par šo jautājumu saruna. Pašlaik notiekot, kā premjers teicis, divās valodās. Šorīt par esošās varas koalīcijas sadarbības spējām risinot valstīs svarīgus jautājumus, arī iespējamām koalīcijas izmaiņām un, protams, par Saeimas darbu vēl līdz vasaras pārtraukumam. Mēs izstājāsim Saeimas priekšsēdētāju no apvienotās saraksta Edvardu Smiltēnu. Labrīt! Sveicināt, labrīt! Labrīt. Valsts prezidenta vēlēšanas uzjundīja ļoti daudz emocijas, protams, arī dažādus notikumus attiecīgi. Jūsu, nu, teiksim tā, birka 31. maijā notikušajam balsojumam un kas no tā izriet? Nu, es domāju, galvenais secinājums, ka Saeima strādā. Saeima savu darbu proti izdarīt un proti Latvijas valsts prezidents ir ievēlēts. Un man ir patiesi prieks, ka arī ar apvienotās saraksta tādu kā iniciatīvu, ka mēs faktiski sākām tādu lielu līderu sacensību, parādījās uz skatuves un šajā te kandidātu sarakstā politikas smagsvari, kas nozīmē, ka mēs esam ievēlējuši cienījumu prezidentu. Es domāju, šis process arī iedzīvotājiem bija daudz atklātāks, skaidrāks. Man ir patiesi prieks arī redzēt, kā dabā strādā mans pirms 5 gadiem iesniegtais priešlikums proti satversmes grozījumu par atklātu prezidenta ievēlēšanu. Tas šoreiz ir ļoti būtiski, jo var redzēt, kas kā ir balsojis un kas ir noticis patiesībā šajās vēlēšanās. Bet, nu, fakts ir tāds. Prezidents mums ir, viņš dos zvērost, jau esmu saziņā ar viņu un gatavojamies arī šeit Saeimas sēdē, kur viņš nodos zvērast un uzsāks pildīt pienākumus. Jūs teicat, ka var redzēt bez balsojuma, kas tad ir noticis, bet nu, tad vēlreiz par tā formulējumu, kas tad ir noticis? Nu, kas tas bija, jūsuprāt? Tas kaut kāda apspēlēšana, politiskais manevrs, profesionalitātes demonstrācija? Šī nedēļa nesa ļoti daudz neticamus brīnumus. Sākot ar mūsu hokejistu fantastisko neticamo uzvaru pasaules čempionātā un medaļām, un tikpat neticamu brālību starp vienotību un Aivara Lemberga asociēto Zaļo un Zemnieku savienību. Ja. Tātad mums šķita, ka prezidenta vēlēšanas ir noslēgušās, vajadzētu pavilkt līniju, putekļiem vajadzētu nosēsties un vienkārši turpināt un ķerties arī pie jauniem darbiem, kas ir neatliekami šobrīd arī dienas kārtībā, es saprotu, par to mēs arī vēl parunāsim. Taču šobrīd notiek tādas ļoti dīvainas kustības, tādas kā priekšvēlēšana debats vakar es biju, kas notiek Latvijā, izklausījās, ka mēs, taču ir valdības deklarācija, rīcības plāns ar lielu detalizāciju. Šobrīd koalīcijas sanāksmes arī neliecina ne par ko citu, kā ļoti konstruktīvu darbu, Ašarādena kungs, Reku Slavē, fantastisks valdības sēdes, kur ir izrāviens ir veikts izglītības un veselības sistēmā, termiņus liekam 15. maijas abām ministrēm, lai nākt ar iniciatīvām un konkrētiem plāniem. Bet, nu, paralēli notiek šādas sarunas, kā mēs nu pat redzējām, kas tā, ir tāds pilnīgs paralēls process. Tā Kariņa kunga tēze par to, ka ir vajadzīgs, citējot viņu, jauns dinamisms vai straujāk pie reformu veikšanai un jautājumu risināšanai, tad nepareiza fasāde, viss notiek, kā jūs sakāt, un tās koalīcijas paplašināšanas mērķis vai iemesls vai iegants, kā viņš formulē, ka ir vajadzīga straujāk iešana uz priekšu programmatiski jautājumu risināšanā, neiztur kritiku? Es domāju, ka drīzāk šie te stāsti par kaut kādām reformām un tā tālāk, tie visi ir ieganst. Jo es lasu, nu, piemēram, Ašarādena kungs, šodien izcila valdības sēde būtiski, esam pavirzījušies uz priekšu iezīmējot struktūrālas pārmaiņas skolu tīkla sakārtošanā un slimnīcas līmeņošanā, un tā ir nepārprotam virzības kvalitāte. Ja? Es lasu šos citātus, un man neliekās kopā, nu, tie ieganti par reformu, teiksim, kā vēršanos. Tur vēl citas reformas arī, kapitāla sabiedrība reformas. Un ļoti labi, mēs pirmdien tieši par to runājām. Mēs norādījām uz juridiskām niansēm problēmām, kuras mūsuprāt būtu ātri jānovērš un jāvirzās tālāk. Nu, premjers gan vakar interesanti teica, ka ir atsevišķu partiju ministrijas, kuras nu, tā kā mēģina bremzēt šo jautājumu. Un tur apvienoto sarakstu arī. Apvienotais saraksts iet vēl tālāk, lai paceltu šo diskusiju un panākt vienošanos arī visas Saeimas ietvarā un sagatavot jebkādiem lēmumiem. Mēs rosinājām un organizējām lielu konferenci par enerģētikas stratēģiju, kur beigās pat parakstīja visas frakcijas gandrīz memorandu un vienojās par konkrētiem punktiem, ar ko mēs darbojamies tālāk. Tātad kāda ir tā pievienotā vērtīga sausais atlikums no šī vērienīgā pasākuma, kā jūs sakat?
no vērienīgā pasākuma, jūs domājat, enerģētikas konferences? Jā, enerģētikas šo te. Tā ir faktiski vienošanās starp Saeimas frakcijām par to, ka mums ir nepieciešams strauji virzīties ar enerģētikas stratēģiju. Čudarkungs ļoti aktīvi iesaistījies šajā, kā klimata un enerģētikas ministrs. Ir skaidri vienošanās arī par to. Nu, protams, viena frakcija neparakstīja šo, bet vienošanās par to, ka enerģētiskā neatkarība ir jāliek kā princips visos šajos lēmumos. Ir skaidrs, ka mums ir virzība saistībā ar šiem te vēja parkiem. Nostrādāt kādus lietām, lai... termiņus vai palikāt pie formulējuma strauju virzīšanās? Termiņi jau ir faktiski valdības ziņā, jo tas ir atkarīgs no praktiskās izpildes iespējas realizēt konkrētas lietas konkrētos termiņos. Saeimai faktiski jāuzliekas strateģiskie mērķi un jāiegūst politiskais atbalsts šādu virzību nodrošināšanai. Ja mēs pie šī jau diezgan plaši stieptā vilktā parunātā, bet tik un tā joprojām karstā koalīcijas paplašināšanas jautājumu vēl uzkavējamies. Pamodelējam, kas notiek, ja notiek. Nu, pamats scenārijs. Premjers vienojas, piemēram, ar Zaļzemniekiem vai ar progresīvajiem, ka kāds no viņiem, nu vai abi, es nezinu, nāk pulciņā klāt. Gan Nacionāla apvienība, gan apvienotais saraksts teikuši, ka nekādu paplašināšanos neizskata. Tādā gadījumā, nu tad basta, visa koalīcija beidz pastāvēt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tad visa koalīcija ir punkts tajā brīdī tiklīdz kāds nāk klāt vai kā? Esošajai. Es to traktētu tā. Pirmkārt, mēs šo vingrinājumu esam veikuši jau pagājušā gada rudenī. Un mēs ļoti labi zinām, ko tas maksāja Latvijas ekonomikai, sabiedrībai. Proti, 3 mēnešu garumā mēģinājumu atrast, tur bija stāsts par tām krēsla kājām un tā tālāk. Vienīgā kombinācija, kas pēc būtības ir iespējama, kvalitatīva kombinācija Saeimā, lai izveidot koalīciju, ir jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Un mums ir līgums, kas saucās koalīcijas līgums, valdības deklarācija, kas paredz noteiktos mērķus, kas ir sasniedzami, un rīcības plāns, kas jau detalizēti apraksta, kas tieši ir sasniedzams un kā. Un es teiktu tā, džentelmeņi parasti respektē savus dotos autogrāfus, ja tā var izteikties, uz konkrētiem dokumentiem. Un līgumus pilda. To mēs arī pieprasam no kolēģiem. Mēs arī pildījām līgumu no savas puses, jo... Prezidenta vēlēšanas pierādīja, ka apvienotais saraksts, ejot prezidenta vēlēšanās, skaidri novilka sarkanās līnijas un netirgojās ar vietu valdībā ar kādiem partneriem. Ja? Tad šāds tirgus, kur prezidenta krēsla varētu pirkt un pārdot un mainīt, apvienotais saraksts stingri ievēro šo līniju. Tikai es gribēšu nedaudz piebilst pa vidu Armāns Krauzes, šķiet diskusijā Delfī bija sacījis, ka apvienotais saraksts, citēšu viņu, mums solīja visādas lietas, ja balsosim par pīlēnu, tai skaitā ar jamatus. Tad es skaidri zinu, kopā ar jūsu tirgu tie ir meli. Tie ir meli, un lai Armāns Krauzes atspēko, es zinu, un es pats arī šajā vienā sarunā kopā ar kolēģiem biju, pirms viņi runāja ar Zaļiem zemniekiem. Tā bija otrdiena pirms balsojuma, kur tika tieši skaidri un nepārprotami pateikts, ka mēs varam runāt par politiskām iniciatīvām Saeimā, bet kategoriski sarkanā līnija ir jūsu dalība valdībā. Tas ir neiespējami, un tāpēc arī likumsakarīgs rezultāts. Un tātad mums, jā, mēs šajā cīņā zaudējām faktiski, piekāpāmies, teiksim tā, bet mēs piekāpāmies daļ mūsu principiem, stingri ievērojot šīs līnijas, nevienam neko netirgojot un nepārdodot. Pabeidzot šo tematu, tā tad sarkanā līnija, kura ir tik sarkana, kā jūs kaklasaite, nav pārkāpjama ne pie kādiem nosacījumiem. Es šajā studijā vairākus mēnešus pēc kārtas pirms prezidenta vēlēšanām atkārtoju vēlreiz un vēlreiz, ka ir svarīgi ne tikai tas, ko ievēl par prezidentu, bet kā. Jo tas ir sabiedrības uzticības jautājums prezidenta ievēlēšanas procesam, Saeimas darbam un demokrātijai kopumā. Jo pirkt, pārdot vai mainīt prezidenta posteni pret kaut ko citu, tā ir ļoti slikta prakse, kas sadragā sabiedrības uzticību šiem procesiem. Esošais, tas ir nepieļaujami. Esošais uzticības līmenis pašlaik arī ir sadragāts, vai tad policija tīro tā viedokļa līgums mēs... funkcionē, juridiski notiek, jā, bet tātad, rūktums paliek. Tātad secinājums ir kāds? Mums ir koalīcijas līgums. Mēs paši arī žurnālisti toreiz daudz jautājumus uzdeva, kāpēc budžets ir tikai martā, kāpēc viss ir aizkavējies. Šodien, kad mums ir tūlīt NATO samits pie durvīm, es arī parlamentāro dimensijas ievadīju ar kolēģiem.
Mums ir lēmumi par pretgaisa aizsardzību. Mums ir lēmumi par brigādes līmeņa apjomu, kas vajadzīgs no mūsu starptautiskajiem partneriem, strateģiskajiem partneriem, lai viņu karavīri šeit būtu Latvijā. Mums ir Sēlijas bāze, kas ir steidzam jābūvē, jo mums Adažu bāze pārpildīt. Ir ļoti daudz darbi, kas nedrīkst tik pārtraukt un ir jāturpina nekavējoties. Tas ir absolūts neprāts šobrīd atvērt kaut kādas jaunas koalīcijas sarunas, vēlreiz rakstīt to pašu Jūs dokumentu. Jūs nostājas skaidrs, Miltāna kungs, vienkārši mūsu laiks strauji skrien uz priekšu, bet vēl daži ļoti būtiski jautājumi. Jūs partijas biedrs, ministrs Didzis Šmits izteicies, ka varbūt viens no iespējamiem risinājumiem, kā mazināt pārtikas cenas, būtu svētdienās slēgt lielveikalus. Jo, nu, jā, viņa ieskatījumā tas mazināt pārtikas cenas. Jā, vai no jūsu puses ir? Jā, vai jūs atbalstat domāju, un stingri atbalstat? Es domāju, ka tā ir ļoti labi inicitīva. Apvienotais saraksts kopumā. Mēs domājam par to, kādā veidā arī stiprināt mazos un vidējos uzņēmējus. Un mēs ļoti labi redzam, ka lielveikali šajā tirdzniecības sektorā dominē. Kas nozīmē, ka mēs varētu atvērt durvis plašāk mazajiem uzņēmējiem, atbalstīt arī lauksaimniekus vairāk, tirdziņus. Mazos veikalus un arī lauku ceļotājs, starp citu, ļoti labas atbalsta vārdas teica par to, ka varbūt svētdienā tiešām tas veicinātu arī cilvēkiem iespēju aizbraukt ārpus Rīgas vai pilsētas un iepirkties. Tātad, es domāju, ka šī ir ļoti laba instīva, lai par viņu diskutētu un vajadzētu saprast vēl kādas labas efektas. Vai apvienotais saraksts šajā par šo tematu runājot jau ir izrēķinājis, kāda būtu ietekme uz valsts budžetu, runājot tīri par nodokļu apjomu, kas konkrēti tad svētdienā mainītos? Nu, no sākuma ir iniciatīva. Tā tad nav apreķina. Es pieņemu, ka zemkopības ministrija ir rēķinājusi. Nu, noteikti ir jābūt apreķiniem. Bet jūs par bet to nezināt? Bet es pieņemu, ka drīzāk tie jautājums nevis par valsts budžetu, bet par to, kur mēs novirzam šos ieņēmumus konkrētajā dienā. Vai tas aiziet lielveikalu rokās, vai tas aiziet mazo un vidējo uzņēmēju rokās. Mums šķiet, ka jāstiprina ir vidusšķira. Vēl sarunas izskaņā jūs pie mums bijāt janvāra beigās, kad bijāt viesojies Ukrainā, runājis ar augstākajām amatpersonām, stāstījāt par Ukrainas izstrādāto digitālo civilās aizsardzības sistēmu, ko Latvija varētu izmantot savām vajadzībām. Nu, bija tā runa, ka Kīva varētu to pat Latvijai dāvināt, kā pateicību par atbalstu plašo šajā karā pret Krieviju. Kāda kustība tur ir bijusi vai kāda virzība vai par šo te Kyiv Digital mēs varam runāt jau kā par tojušos taustām realitāti? Varam konkrēti par to runāt un nu, pat nesen vizītē Latvijā bija arī Petro Lenišs, kas ir Kyivas vicemērs tieši atbildīgs par digitalizāciju. Un pat vēl vairāk viesojoties Rīgas domē tika uzdot jautājumu, vai viņiem nav vēl kādas sistēmas un viņi teica, oj, variet arī iegūt sistēmu sabiedriskā transporta, pasažieru uzskaitēju un biļešu sistēmas, ja vajag. Tātad Ukraiņi tiešām grib kaut ko iedot atpakaļ Latvijai. Proti, ka Ukraina palīdz Latvijai, nevis tikai Latvija palīdz Ukrainai. Un šis ir izcils piemērs tam. Tāpēc varam, tātad Māris Sprindžuks, šobrīd intensīvi strādā pie tā, lai šo sistēmu jau kādu pilotprojektu sākt pašvaldībās. Es zinu vienu pašvaldību, kas šobrīd ir piekritusi, būtu kā pilotprojekts. Šodien vēl neatklāšu, lai tā vienošanās līdz galam notiek. Galvenais, lai tās lietas virzās uz priekšu. Un tad arī šos risinājumus varētu mēs jau tālāk virzīt Latvijas pašvaldībās. Bet tas varētu notikt vēl šogad? Es domāju, ka jā. Es ļoti ceru. Nu, ņemot vērā to, ka šīs sistēmas tiešām tiek dotas ar visiem kodiem, tad tur nav nekāda slēpta vēlme apakšā, un tas tiek darīts pilnīgi bez maksas, tas būtu grēks to neizmantot. Tā ir ļoti laba sadarbība. Nu, tas ir ļoti labs sadarbības piemērs starp Ukrainu un Latviju. Jauka iniciatīva. Mēs ne tikai sadarbojamies parlamentārajā līmenī ar Ruslanu Stefančuku un citiem kolēģiem, bet arī jau konkrētās nozarēs, tātad digitālajā jomā. Nu, labas ziņas. Paldies par šo un noteikti novēlam veiksmi arī Saeimas darbā vēl šajā sesijā, kas ir atlikusi līdz vasaras pārtraukumā. Paldies par sarunu.